Hans Kristians Andersens, lāpāmā adata. Reiz bija lāpāmā adata. Viņa sevi turēja par tik smalku, ka iedomājās sevi esam šūjam adatu. Pieraugiet, ka jūs mani varat noturēt, lāpāmā adata teica pirkstiem, kas viņu saņēma. Neļaujiet man nokrist. Ja es nokritīšu zemē, tad jūs mani droši vien nekad vairs neatradīsiet. Tik smalka es esmu. Kā nu to ņem? Pirksti teica un saņēma adatu. Redziet, es nāku ar pavadoni, lāpāmā adata teica un vilka savu līdzi garu pavedienu. Bet pavedienam galā nebija mezkla. Pirksti griez adatu taisni pret ķēkšas tupelēm. Virsāda bija pušu, to vajadzēja sašūt. Tās ir pazemojošs darbs, adata teica, nekad es neiešu ādai cauri, es lūzīšu, un patiesi, viņa salūza. Vai es neteicu, sacīja lāpāmā adata, es esmu par smalku. Nu, viņa vairs nekur neder, pirksti sprieda, tomēr viņiem vēl vajadzēja to saturēt. Ķēkša uzpilināja uz adatas gala piciņu vēstuļu lakas un saspraudā ar to savu lakatu. Tā nu es esmu krūšu adata, lāpām adata teica. Es jau zināju, ka nākšu godā. Kas kaut kas ir, no tā vienmēr kaut kas iznāk. Un viņa smējās, nepatīkami tikai tas, ka nekad nevar manīt, kad lāpām adata smējas. Krūtīs nu viņa sēdēja tik lepni, kā galma karietē, un skatījās visapkārt. Vai ir atļauts vaicāt, vai jūs esat no zelta? Viņa prasīja kniepadatai, savai kaimiņienei. Jums ir lieliska āriene un pašai sava galva, bet tā ir maziņa. Jums jācenšas vēl augt, jo katrai jau vēstuļu laku nepilinās virsū. Lāpāmā adata tik stalti saslēgās, ka izkrita no lakata. Un iekrita taisnis samazgu spainī, ko ķēkša pat laban lēja laukā. Nu, es došos ceļojumā, lāpām adata teica, kaut tik nu es nepazustu. Bet viņa pazuda. Es esmu par smalku šai pasaulei, viņa teica, gulēdama ielas notekā. Bet es zinu, kas es esmu, un tas vienmēr ir mazs mierinājums. Un lāpām adata saslējās un nezaudēja labo garas stāvokli. Viņai peldēja daudz kas pāri – skaidas, salmi un veco avīžu gabali. Rekati aizburā, lāpām adata teica, tie nezina viss, kas zem tiem atrodas. Es te sēžu stingri, lūk tur peld skaida. Tā nedomā ne par ko citu pasaulē, kā tikai par sevi vien. Tur slīd salms. Kā tas griežas, kā tas grozas, nedomā taču par sevi vien, uzskriesi vēl akmenim virsū. Tur peldā vīze, kas tajā iespiest? Ir jau sen aizmirsts, tomēr tā uzpūšas. Es guļu pacietīgi un klusi, es zinu, kas es esmu, un tādā arī palikšu. Kādu dienu viņai blakus kaut kas iemirdzējās. Lāpām adata domāja, ka tas ir dimants, bet tā bija pudeles lauska. Lauska spīdēja, tāpēc lāpām adata to uzrunāja un stādījās priekšā par krūšu adatu. Jūs laikam gan esat dimants? Jā, kaut kas tam līdzīgs. Pudeles lauska domāja, ka salaustā adata ir kaut kas vērtīgs. Nu viņas runāja par to, cik pasaulē esot augstprātīga. Es esmu bijusi kādas jaunkundzes kārbiņā, lāpām adata teica, un šī jaunkundze bija ķēkša. Katrā rokā viņai bija pieci pirksti. Tik iedomīgus radījumus, kā šie pirksti, es vēl nebiju redzējusi. Taču viņi bija tikai tādēļ, lai mani izņemtu un ieliktu kārbiņā. Vai tad viņi bija tik ievērojami? Pudelis Lauska prasīja. Ievērojami? Lāpām adata atteica, nē, bet augstprātīgi gan, tie bija pieci brāļi, visi dzimuši par pirkstiem. Viņi turējās lepni viens otram blakus, lai gan bija dažāda garuma.
Pats malējais īkšķis bija īss un resns, tam mugura varēja tikai vienā vietā palocīties. Tas stāstīja, ja viņu cilvēkam nocērtot, tad cilvēks vairs nederot karadienestam. Otrs pirksts – krējumlaiža. Mērcējās gan saldumā, gan skābumā. Rādīja uz sauli un mēnesi un izdarīja spiedienu uz spalvu. Kad citi pirksti rakstīja, trešais garais ancis rēgojas citiem pāri galvām. Zeltnesis ceturtais valkāja zelta jostu ap vidu. Mazais pirkstiņš nedarīja nekā un bija lepns par to. Lielīšanās tā bija, lielīšanās plika, un tādēļ es aizgāju prom. Un nu mēs te spīdam, pudeles lauska teica. Šinī acu mirklī ūdens notekā ielēja ūdeni, un tas skriedams aizrāva līdzi lausku. Tā, tagad viņa aizceļo, teica lāpā Adata. Es palieku uz vietas, es esmu par smalku, un par to es varu lepoties. Tā viņa tur lepni sēdēja un domāja par lielām lietām. Man tīri gribētos ticēt, ka esmu no saules stara cēlusies. Tik smalka es esmu. Man liekas, ka saules stari mani vienmēr zem ūdens meklētu. Ak, es esmu tik smalka, ka pat māte mani nevar atrast. Ja man vēl būtu vecā acs, kas salūza, es varētu raudāt. Bet to es nedarītu tāpēc, ka raudāt nav smalki. Kādu dienu pienāca pāris ielas zēnu un sāka rakņāties pa ūdens notekas dubļiem. Tur viņi atrada naglas kapēkas un dažādas citas mantas. Tā bija netīra nodarbe, bet viņiem tā darīja prieku. Ai, iekliedzas viens no zēniem, kas bija sadūries uz lāpāmās Adatas. Ak, neliete, viņš beidzot iesaucās. Es neesmu nekāda neliete, es esmu jauna kundze, lāpām Adatu teica, bet to neviens neklausījās. Laka bija nogājusi un pati Adata bija nomelnojusi, bet melns dara slaidāku, un tādēļ viņa domāja, ka tā esot vēl smalkāka nekā agrāk. Tur pelt šurp kāda ola čaumala, puikas teica, un viņa iesprauda lāpāmo Adatu čaumalā. Baltas sienas un pati melna, sacīja lāpām Adata, tas labi piestāv. Nu taču mani var redzēt, kā tik es nedabūtu jūras slimību. Bet saslimt tā nesaslima. No jūras slimības nav ko bīties, ja ir dzelzs iekšas, un tu neaizmirsti, ka esi kaut kas vairāk nekā vienkāršs cilvēks. Tāpēc man no jūras slimības nav ko baidīties, jo smalkāks, jo vairāk var panest. Kraks, olas čaumala teica, ritenis tai bija pārgājis pāri. Tu mūž, kā spiež, lapā mādāta kliedza. Nu man jūras slimība klāt, es lūzīšu, bet viņa nelūza. Kaut gan viņai pārgāja ritenis pāri, gulēja izstiepusies visā garumā. Tā viņa palika guļam ielas vidū. Krupis. Aka bija ļoti dziļa, un tādēļ spaiņa virve bija gara. Ratu griezt bija ļoti grūti, kad pilno spaini gribēja dabūt pār aka smalu laukā, lai cik dzidrs arī ūdens bija akā, saule tajā tomēr nevarēja ieskatīties un spoguļoties, bet cik tālu tā stari iespiedās gar akmeņu sienām, auga dažādi augi. Akas dibenā dzīvoja krupju ģimene. Pirmā tur jau labi sen apmetās vecā krupju māte, kas vēl tagad tur mājoja. Zaļās vārdes, kas jau pirms krupjiem akā dzīvoja, atzina krupjus par saviem radiem un sauca tos par akas viesiem. Krupji nemaz neuzskatīja sevi par viesiem, bet apmetās akā uz pastāvīgu dzīvi. Viņi jutās ļoti labi uz slapjajiem akas akmeņiem. Krupju māte reiz bija iekļuvusi spainī un tikusi uzvilkt augšā. Pēdīgi viņa gan laimīgi pārāpās par melu un iekritā kā atpakaļ. Pēc tam viņa sakulēja slima pāris dienas. Vispirms viņai bija saslimušas acis no spilgtās gaismas laukā. Vēlāk piemetās stipras mugursāpes no augstā kritiena. Par augšpasauli viņa neko lielu nevarēja pastāstīt, bet krupji tomēr zināja,
Kaka nav vienīgā pasaule. Krupju māte dažreiz šo un to stāstīja, bet atbildēt gan viņa neko neatbildēja, ja viņai jautāja. Tādēļ viņai arī neviens neko nejautāja. Viņa ir resna, trekna un nejauka, jaunās zaļās vārtis teica, un viņas bērni ar laiku būs tādi paši. Tā ir gan, krupju māte sacīja, bet vienam no viņiem galvā ir dārgakmens, ja varbūt tas ir man pašai. Zaļās vārdes to izdzirdējušas sāka ņirgāties, kad viņām apnika klausīties, tās savieba seju un ienira dziļumā. Bet jaunie krupji no lielas uzpūtības izstiepa pakaļkājas, jo katrs no viņiem domāja, ka tam uz galvas atrodas dārgakmens. Brītiņu pasēdējuši mierīgi, tie jautāja, kas dārgakmens tāds esot, ar ko viņi lepojoties. Tas ir kaut kas tik skaists un dārgs, ka es nemaz to nevaru aprakstīt, krupju māte teica. Tas ir kaut kas tāds, ja tas tev pieder, tad tu esi apmierināts, bet citi tevi apskauž. Bet nejautājiet, es neatbildēšu. Man gan nav dārgakmeņa, nopūtās jaunākais krupis, kas bija tik nejauks, cik vien nejauks krupis var būt. Kādēļ man tāds dārgums būtu vajadzīgs, ja citiem žēl, tad mani tas neiepriecina? Nē, es tikai vēlos kaut reizi varētu nokļūt līdz akas augšai un paskatīties, kā tur izskatās. Tur gan jābūt ļoti skaisti. Vislabāk paliec tur, kur esi, vecā māte teica. Šeit tu visas malas pazīsti un zini, kas tev pieder. Uzmanies no tā spaiņa, kas pašlaik ir lejā. Ja tu laimīgi tajā iekļūsti, tad vari atkal izkrist. Un visi nekrīt tik laimīgi, kā es, nesalaužot nevienu locekli. Kvaks, jaunākais izdvesa, un tas bija tas pats, ja cilvēks teiktu, ak, viņam briesmīgi gribējās nokļūt līdz akas augšai, lai varētu palūkoties pār akas grodiem pasaulē. Viņš tā ilgojās pēc zaļumiem augšā, un kad nākamajā rītā pilno ūdens spaini vilka augšā, jaunākais krupis ielēca tajā. Tfi, tu velns! Puisis iesaucās izliedams spaini un ieraudzīdams tajā krupi. Kaut ko tik nejauku es vēl neesmu redzējis. Un viņš uzkāpa krupim virsu ar koka tupeli. Pusdzīvs krupis ievilkās nātrās, kas auga pie akas. Lejā bija stiebras pie stiebra, bet viņš skatījās arī uz augšu. Uz lapām spīdēja saule, un tās izskatījās pavisam caurspīdīgas. Viņš jutās tāpat kā cilvēks, kas piepeši iegājas lielā mežā, kur caur zāriem un lapām laužās cauri saule. Te ir gan skaistāk nekā akā. Te es labprāt vēlētos ilgi dzīvot, jaunais krupis teica. Tādēļ viņš nātrēs palika un gulēja divas stundas. Diez, kas tur tālāk varētu būt. Reiz esmu izkļuvis laukā, tad jāmēģina tik tālāk. Viņš rāpās tik ātri, cik vien varēja, un nonāca uz lielceļa saulē. Kad viņš rāpās pār ceļu, tur putēja putekļi. Te nu gan ir pavisam sauss, krupis teica, es jūtos te tik labi, ka man iekšā taisnikūt. Pēdīgi krupis nonāca pie grāvja, uz kura malām auga neaizmirstulītes un kalmes. Grāvja otrā pusē bija pļāva. Tajā auga visvisādas puķes, ap tām lidoja taureņi, un krupis domāja, ka tie ir lidojoši puķu ziedi, un ka tie lido tāpēc, lai apskatītu pasauli. Ak, kaut es tā varētu lidot kā viņi, krupis vēlējās. Kvaks, kāda tā būtu laime! Krupis nodzīvoja pie grāvja 8 dienas un naktis. Par ēdienu nebija ko rūpēties, jo zāle bija pilna visādiem kukaiņiem. 9. Dienā viņš izlēma uz priekšu, tālāk. Bet ko gan vēl patīkamāku un skaistāku viņš varētu atrast? Varbūt otru krupi vai dažas zaļas vārdes. Viņš pakājušajā naktī bija vējā sajutis, ka kaut kur tuvumā vajag būt viņa brālēniem. Cik skaisti ir dzīvot, cik labi, ka es izkļuvu laukā no akas, cik jauki ir gulēt nātrēs un rāpties pa putekļaino ceļu. Uz priekšu, tālāk, varbūt satikšu kādu krupi, vai zaļo vārdi? Viens jau nevar dzīvot, vienam tomēr ir garlaicīgi.
un tad nu Krupis devās tālākā ceļojumā. Viņš pārāpās pāri laukam un nonāca pie liela dīķa, kas bija apaudzis vilka vālītēm. Rāptamies gar malu, viņš satika Vardes. Te jums gan būs par slapju, Vardes teica, bet mēs jūs laipni uzņemsim. Vai jūs esat viņš vai viņa? Bet tas vienalga, mēs jūs laipni uzņemsim. Vakarā Krupi ielūdza uz ģimenes koncertu, tur valdīja liela jautrība, un koncertētāji bija gan zemām, gan augstām balsīm. Es gan neko nedeva, bet dzērienu bija pa pilnam, pilns dīķis. Paciemojies dīķī, Krupis sacīja, tagad es ceļošu tālāk. Viņš vienmēr ilgojās pēc kaut kā labāka. Viņš redzēja, kā mēnes un zvaigznes smirdzēja pie debesīm, redzēja, kā saule uzlēca un kāpā arvien augstāk un augstāk. Galu galā tagad es esmu kā lielā akā, un man jātiek no tās laukā. Man ir tāds nemiers un ilgas, un kad mēnes bija pavisam apaļš, nabaka Krupis domāja, varbūt tas ir spainis, kas nolaidies, un es tajā varēšu ielēkt un uzbraukt augstāk. Bet varbūt saule ir liels spainis? Cik liels un mirdzošs! Mēs visi varētu viņā sakāpt. Man jāuzmanās, lai nepalaižu garām izdevīgu gadījumu. Ak, kā man galva no saules mirdz! Man liekas, dārgakmens nevar skaistāk mirdzēt. Bet man tā nav, tāpēc par to nebēdāju. Kaut tikai es tiktu tur augšā spožumā. Man briesmīgi gribas tur nokļūt, tomēr mazliet bail. Ceļojums grūts, bet tas ir jāiztur. Uz priekšu, taisni uz priekšu. Krupis devās ātri uz priekšu, cik vien ātri tāds rāpotājs var. Viņš drīz nonāca pie ceļa, kura tuvumā dzīvoja cilvēki. Gar ceļa malām bija puķu un kāpostu dārzi. Viņš apstājās vienā no kāpostu dārziem. Te ir ļoti daudz lietu, kuras es nepazīstu. Ak, cik pasaule ir liela un skaista! Cik te ir skaisti, cik te viss zaļš! To es zinu, kāpostu kāpurs teica, gulēdams aiz kāpostu lapas. Mana lapa ir lielākā, tā aizsedz pus pasaules. Kā? Kā? Kāds sauca. Šurp nāca vistas un staigāja starp kāpostiem. Vista, kas gāja pa priekšu, bija ļoti redzīga. Viņa ieraudzīja kāpostu kāpuru uz lapas un cirta tam ar knābi tik stipri, ka tas novēlās zemē, un sāka locīties. Vista vispirms viņu apskatīja ar vienu aci, tad ar otru, jo viņa nevarēja saprast, kas galu galā notiks. Viņš droši vien no laba prāta vistā nelokās, Vista domāja, un pacēla galvu, lai tārpu norītu. Krupis bija tā nobijies, ka rāpās taisni Vistai klāt. Ak, tad tu tārpam nāc palīgā, Vista sacīja, skatieties, kas te pierāpoja. Vista apgriezusies apkārt sauca, man no tā mazā zaļā kumosa nekas liels netiek, tas man mazliet viņa kaklu pakutinās. Pārējās Vistas domāja tāpat, un visas devās prom. Redz, ka es no viņām tiku vaļā, kāpostu kāpurs teica, tas ir jauki, ja tev piemīt liels spēks, bet tas grūtākais nu vēl tik nāks. Kā lai es uzrāpjos atpakaļ uz kāpostu lapas? Kur tu esi, ciemiņ? Krupis iznāca laukā no lapām un izstāstīja, ka arī viņš piedalījās tā izglābšanā no nāves. Viņš priecājās, ka viņa nejaukais izskats iedvesis Vistai bailes. Ko tu ar to gribi teikt? Kāpurs jautāja. Es pats tiku no Vistas vaļā, bet uz tevi gan netīk pats skatīties. Vai manā īpašumā būs miers? Tā, nu jau es esmu pie kāposta, drīz būšu tā lapās. Nekur nav tik patīkami kā savā īpašumā. Man tikai jāparāpjas vēl augstāk. Jā, augstāk, Krupis iesaucās. Vēl augstāk. Jūs domājat taisni tā kā es, bet šodien jūs neesat labā omā. Tas nāk no lielajām bailēm. Visi grib nokļūt augstāk. Krupis paskatījās tik augstu, cik augstu vien varēja. Uz zemnieku mājas jumta lizdā stāvēja stārķa tēvs un stārķa māte, un abi klabināja knābjus. Ak, cik tie augstu dzīvo, Krupis nodomāja, kas gan tur var uzrāpties?
Zemnieku mājā dzīvoja divi jauni studenti. Viens no viņiem bija dzejnieks, otrs dabas zinātnieks. Pirmais ar prieku apdzejoja un aprakstīja, kas viņa sirdī atspoguļojas. Otrs ķērās pie kādas lietas, sagrieza to ar nazi un pamatīgi izpētīja. Viņi abi bija labi un jautri jaunekļi. Paskaties, tur jau tuplaps krupja eksemplārs, dabas zinātnieks teica. Tas jāliek spirtā. Tev jau divi ir, dzejnieks iebilda. Ļauj viņam sēdēt mierā un priecāties par dzīvi. Bet viņš ir tik briesmīgi nejauks, otrs neatlaidās. Ja mēs viņa galvā atrastu dārgakmeni, dzejnieks teica, tad es labprāt piekristu, lai viņu sagriež. Galvā dārgakmens, otrs jautāja, tu laikam neko nesajēdz no dabas zinībām. Jā, tautā ir izplatīta skaista teika, ka krupja visnejaukākā dzīvnieka galvā atrodas dārgakmens. Vai tas nav skaisti? Vai ar cilvēkiem arī tāpat nav? Krupis vairāk nevarēja sadzirdēt, un no dzirdētā viņš pat pusi nesaprata. Abi draugi soļoja tālāk, un krupis izglābās no spirta. Viņi abi runāja par dārgakmeni, krupis prātoja. Cik labi, ka man tā nav, tad es varētu iekļūt nepatikšanās. Uz zemnieku mājas jumta klabināja. Stārķa tēvs mācīja šo mākslu bērniem, bet tie pašlaik noskatījās uz abiem jaunajiem cilvēkiem kāpostu dārzā. Cilvēks ir tas iedomīgākais radījums, stārķis teica. Klausieties, kā viņš runā. Viņš lielās ar savām runas dāvanām, ar savu valodu. Bet tā jaukākā valoda taču ir mūsu valoda. Cilvēku valoda ir tik jocīga. Tanī zemē, kur mēs pavadām ziemu, nesaprot to valodu, kuru runā tur, kur mēs pavadām vasaru. Mūsu valodu mēs runājam visās malās, kā ziemeļos, tā Ēģiptē. Lidot arī cilvēki neprot. Viņi gan mēģina lidot ar kādu mašīnu, ar lidmašīnu, kā viņi to sauc, bet bieži arī lauž sev kaklu. Man augsts vien skrien pār kauliem, kad es par to iedomājos. Pasaule tīri labi var pastāvēt arī bez cilvēkiem. Mēs viņus nevaram ciest. Kad tikai mums ir sliekas un vārdes, mums cita nekā nevajag. Tā nu gan bija viena varena runa, krupis domāja. Tās gan ir varens vīrs, un viņš stāv tik augstu, kā es vēl nevienu līdz šim neesmu redzējis stāvam. Un kā viņš prot peldēt? Viņš iesaucās, kad stārķis pacēlās gaisā izplestiem spārniem. Stārķa māte līdzdā stāstīja par Ēģipti, par Nīla supi un par dūņām, kādas tur esot. Tas krupim bija kaut kas jauns un vilinošs. Man jātiek uz Ēģipti, viņš teica, kaut tikai stārķis vai kāds no viņa bērniem ņemtu mani līdzi. Es viņiem vienmēr būtu pakalpīgs. O, ja es nokļūšu Ēģiptē, tad gan es būšu pavisam laimīgs. Visas manas ilgas un prieks tomēr ir labāki nekā galvā dārgakmens. Un tomēr viņā bija dārgakmens. Tā bija viņa pastāvīgā vēlēšanās vienmēr uz priekšu, tikai uz priekšu. Piepeši atlaidās stārķis. Viņš bija pamanījis krupi zālē un saķēra to nevisai maigi knābī. Knābis viņu spieda, apkārt svilpoja vējš un nebija nemaz tik patīkami. Bet uz priekšu viņš devās, tikai uz priekšu, un kā kāpurs pats domāja, laikam uz Ēģipti. Tādēļ viņa acis tā mirdzēja, it kā no tām nāktu liesmas. Kvāks! Ak! Krupis bija beigts, bet kur palika liesmas no viņa acīm? Tās uztvēra saules stars. Saules stars aiznesa dārgakmeni no krupja galvas. Uz kurieni? To prasiet nevis dabas zinātniekam, bet dzejniekam. Viņš jums pastāstīs pasaciņu, kurā arī kāpostu kāpurs un stārķu ģimene pieminēta. Iedomājieties, ka kāpostu kāpurs drīz pārveidosies un no viņa iznāks tauriņš. Stārķu ģimene aizlaidīsies pār kalniem un jūrām uz tālo Āfriku un pavasarī atradīs to īsāko ceļu uz savu veco listu. Tas gan izklausās pēc briesmīga piedzīvojuma. Tomēr tā tas ir. Viss labs
ko vecais dara. Es tev pastāstīšu kādu vecu stāstu, kuru es dzirdēju, kad biju vēl pavisam maz zēns. Katru reizi, kad par šo stāstu domāju, man likās, ka tas kļūst arvien jaukāks. Ar stāstiem ir tāpat kā ar dažiem cilvēkiem. Viņi uz vecumu kļūst skaistāki. Uz laukiem tu katrā ziņā esi bijis. Tu būsi redzējis vecu zemnieku māju ar salmu jumtu. Jumts apaudzis sūnām un zālēm. Stārķa līzda uz jumta, stārķis uz vienas kājas. Mājas sienas ir šķības, logi zemi, no tiem tikai viens ir atverams. Maizes krāsns ar esnu vēderu stāv istabas vidū. Ceriņu krūms pārliecies par sētu, un zem tā zariem pie sētas atrodas ūdens peļķe, kurā peld dažas pīles. Arī kāds suns, kas visus rej. Taisni tāda zemnieku māja atradās uz laukiem, un šinī mājā dzīvoja divi veci cilvēki – zemnieks ar savu sievu. Daudz nekā viņiem nebija, tomēr bija kāds radījums, bez kura tie nevarēja iztikt. Tas bija zirgs. Viņš pārtika no zāles, kas auga ceļa grāvjos un cētmalēs. Vecais zemnieks jāja ar šo zirgu uz pilsētu. Daudzreiz arī kaimiņš aizņēmās to no viņa. Par to viņš citādi izpalīdzēja. Vislabāk būtu bijis, ja zirgu būtu varējuši pārdot vai pret kaut ko derīgāku iemainīt. Bet kas tas varētu būt? To tu vecīt pats vislabāk zināsi, teica sieva. Taisni šodien ir gada tirgus. Aizjāju uz pilsētu. Atdod zirgu par naudu vai apmaini pret kaut ko citu. Lai ko tu izdarīsi, man būs labi. Jāi tikai uz tirgu. Viņa sasēja tam kaklautu, jo to viņa prata labāk nekā viņš, un atvadoties vēl noskūpstīja viņu. Tad viņš aizjāja ar zirgu, kuru vajadzēja pārdot vai apmainīt. Jā, vecais jau gan zinās, ko darīt. Saule cepināja karsti pie debesīm, nebija neviena mākonīša, ceļš ļoti putēja. Daudz ļaužu devās gan braukšus, gan jāšus, gan kājām uz gada tirgu. Starp citiem gājējiem pa ceļu gāja arī kāds, kurš dzina uz tirgu govi. Govs bija skaista, kāda jau nu govs var būt. Tā laikam gan dod daudz piena, domāja zemnieks. Tā būtu diezgan izdevīga maiņa, govs pret zirgu. Klausies, tu ar to govi, viņš teica. Vai zini ko? Zirgs, es domāju, maksā vairāk nekā govs, bet man tas vienalga. Govs man būtu noderīgāka. Vai negribi mainīties? Esmu ar mieru, teica vīrs ar govi, un tā viņi samainīja. Tas būtu labi izdarīts. Zemnieks nu būtu varējis atgriezties mājās, jo bija izdarījis to, kas bija jādara. Bet viņš bija sataisies uz tirgu, vismaz apskatīties. Tādēļ viņš gāja ar govi uz pilsētu. Govi vēzdams viņš gāja ātri uz priekšu un pēc neilga laika panāca kādu vīru, kas dzinaitu. Tā bija liela treknaita ar biezu vilnu. Tāda aita man labi noderētu, domāja zemnieks. Pakalmā un gar sētmalēm vasarā viņai zāles būtu diezgan, un pa ziemu mēs varētu to turēt istabā. Būtu gandrīz izdevīgā govs vietā iegūt aitu. Vai jūs negribat savu aitu mainīt pret manu govi? Aitas dzinējs bija tūlīt ar mieru, un viņi apmainījās. Mūsu zemnieks saņēma aitu, devās ar to uz priekšu. Pēc kāda laika pamanīja atkal kādu vīru, kas nesa padusē lielu zosi. Tā ir smaga zosa, viņa ir tik daudz spalvu un tauku, ka tīri prieks skatīties. Cik labi izskatītos, ja tā aukliņā piesieta peldētu mūsu dīķi. Tas nu būtu kaut kas manai vecenei. Viņa tai varēs izēdināt ēdienu atliekas. Cik bieži viņa runājusi, kaut jēl mums būtu zos. Varbūt tagad viņa to varēs dabūt, ja maiņa izdotos. Ej, draugs, vai nemainīsimies? Es pret zosi tev došu aitu un lielu paldies vēl klāt. Zosi īpašniekam, protams, nebija nekas, ko iebilst, un maiņa notika. Kad zemnieks iemainīja zosi, viņš jau bija gluži tuvu pilsētai. Uz ceļa bija drūzmēšanās, un tā kļuva arvien lielāka. Cilvēki un lopi gāja juku jukām gan pa ceļu,
gan pa grāmali. Pie pilsētas vārtiem tie gāja pa sarga kartupeļu lauku. Pie sarga būdas aukliņā bija piesieta sarga vienīgā vista, lai tā drūzmā nepazustu. Vistai bija strupa aste, un viņa mirkšķināja acīm, un izskatījās ļoti gudra. Kluks, kluks, vista teica. Ko viņa domāja? Nevar jums pateikt, bet tik līdz zemnieks viņu ieraudzīja, tas tūlīt nodomāja. Tā ir skaistākā vista, kādu es jebkad esmu redzējis. Viņa ir pat skaistāka par mācītāja pērļu vistu. Deviņi pērkoni, tāda vista mums derētu. Vista vienmēr atrod kādu graudiņu, viņa var pati sevi uzturēt. Man liekas, tā būtu ļoti laba maiņa, ja es zos vietā dabūtu šo vistu. Ej, vai negribi mainīties? Viņš prasīja sargam. Mainīt? Tas brīnījās. Tas nebūtu slikti. Un tā viņi samainīja. Sargs dabūja zosi, bet zemnieks vistu. Tā kā laiks bija ļoti kārsts un ceļā jau tik daudz bija izdarīts, zemnieks jutās noguris. Viņam gribējās dzert un ēst, tādēļ viņš devās uz viesnīcu. Kad tas gāja viesnīcā iekšā, viņš satika viesnīcas puisi, kas nesa uz muguras pilnu maisu. Ko tu nestai maisā, zemnieks prasīja? Kritušu sāpolus, atbildēja puisis. Jānes atdot cūkām. Tā nu gan ir par daudz liela izšķērdība. Šo sābolus es labprāt novēlētu savai vecītei. Šogad mūsu vecajā ābelē bija viens vienīgs sābols. To norāva, un tas stāvēja uz skapja, kamēr sapuva. Tas tomēr norāda uz zināmu pārticību. Mana vecīte teica, bet te viņa redzētu īstu pārticību, pilnu maisu. Jā, to es viņai novēlētu. Cik jūs par to maisu dosiet? Puisis prasīja. Ko es došu? Es došu par to savu vistu. Viņš iedeva vistu, saņēma ābolus un iegāja ar visu maisu viesnīcā. Maisu viņš uzmanīgi nolika krāsns priekšā, bet pats piegāja pie letes. Bet krāsns bija izkurināta karsta. To viņš nebija pamanījis. Viesnīcā bija daudz ļaužu, zirgu tirkotāji, vēršu dzinēji un pat divi angļi. Angļi bija tik bagāti, ka kabatas tiem ar zelta gabaliem bija tik pilnas, ka plīsa vai pušu, un uz derēšanu tie bija pirmie. Čš, čš! Kas tur pie krāsnes notiek? Izrādījās, ka āboli bija sākuši cepties. Tie ir mani āboli, teica mūsu zemnieks, un viņš izstāstīja visu notikušo par zirgu, kuru bija iemainījis pret govi un tā tālāk, līdz āpolim. Nu, pārnācis mājās, tu no vecenes dabūsi. Ko esi pelnījis? Angļi teica. Kāpēc? Es nekā nedabūšu, vecais atbildēja. Viņa mani nopučos un teiks, viss labi, ko vecais dara. Vai derēsim? Angļi teica. Uz pura zelta naudas. Pietiks ar sieku, zemnieks sacīja. Es likšu pretīm maisu āpolu. Un piedevām vēl sevi un savu veceni. Labi, mēs ar mieru. Un derības bija noslēgtas. Pie durvīm piebrauca viesnīcas rati. Angļi un zemnieks iesēdās ratos un aizbrauca uz zemnieka māju. Labvakar, veceni. Labvakar, vecīt. Es samainīju. Jā, tu jau proti savu lietu, teica sieva, to apkamdama, neskatīdamās ne uz maisu, ne uz angļiem. Es samainīju zirgu pret govi. Cik labi! Nu, mums būs katru dienu piens, sviests un biespiens. Tā ir izdevīga maiņa. Jā, bet govi es samainīju pret aitu. Ā, tas jau vēl labāk, sieva atbildēja. Tu vienmēr domā par visu. Aitai mums ganību diezgan. Tagad dabūsim no aitas pienu un sieru, vilnas zeķes un vilnas jakas. No govs tas neiznāk, viņa met spalvu. Cik labi tu visu apdomā. Bet aitu es apmainīju pret zosi. Tad šogad mums patiesi būs zos cepetis. Mīļo vecī, tu vienmēr domā par to, kā mani iepriecināt. Cik jauki! Zosi var piesiet aukliņā un uzbarot, pirms to izcept. Bet zosi es samainīju pret vistu, vīrs teica. Pret vistu! Tā tik ir laba maiņa, sieva atbildēja. Vista dejolas, perē cālīšus, nu mums būs vistu pilns sēcvidus, to es jau sen vēlējos. Jā,
bet vistu es atdevu pret maisu kritušo ābolu. Ko? Nē, par to tevi labi jānoskūpsta, jūsmoja sieva. Manu mīļo labo vīriņ, es tev pastāstīšu, kad šorīt aizgāji, es sāku domāt, ko tev pagatavot vakariņās. Es nolēmu izcept speķraušus ar lokiem. Olas man bija, speķis arī, bet trūka loku. Es aizgāju pie skolotāja kundzes, kuras dārzā aug loki. To es labi zinu, bet skolotāja kundze ir skopa, lai gan izliekas ļoti laipna. Es lūdzu, lai viņa man aizdot savu loku. Aizdot, viņa atbildēja, nekas, nekas neaug mūsu dārzā, pat āboli ne. Es jums nevaru aizdot pat kritušu ābolu, mīļā sieviņa. Bet tagad es varu viņai aizdot 10, pat veselu maisu, cik es par to esmu priecīga. Tad tikai būs ko smieties. Un viņa ņēmās vīru skupstīt, ka šmaukšķēja vien. Tas mums pietiek, angļi teica vienā mutē. Kaut arī iet no kalna lejā, tomēr priecīgi. Tas ir ko vērts. Un angļi zemniekam piebēra pilnu sieku ar zelta naudu. Jā, tas jau nekad nav par sliktu, ja sieva atzīst un saka, ka vīrs ir tas gudrākais un dara ar vien pareizi. Redziet, tāds ir mans stāsts. Es to dzirdēju bērnībā. Tagad tu to dzirdēji un zini, ko nozīmē teiciens. Viss labs, ko vecais dārām.